Džanni Rodari, Milža Mati. Reiz dzīvoja četri brāļi. Trīs bija padevušies augumā pavisam sīki, bet tik viltīgi kā lapsas. Ceturtais bija gatavais milzis un varens stiprs, kā arī gatavais nejēga. Spēks slēpās viņa rokās, bet gudrība matos. Viltīgie brāļi aizvien apgrieza Milža matus, lai viņš vienmēr būtu mazlietiņ pamuļķis un padarītu visus darbus. Brāļi tikai noskatījās, kā milzis strādā, bet peļņu iebāza savās kabatās. Stiprajam brālim bija jāapstrādā lauki, jāskalda malka, jāgriež dzirnavu rats, zirga vietā jāvēl krati, kamēr viltīgie brāļi tupēja uz bukas un komandēja. Tā sēdēdami viņi skatījās uz stiprā brāļa galvu un sarunājās. Tev piestāvīsi, Mati, skaistums neslēpjas matu cirtās. Paskatieties, tā matu šķipsne ir pārāk izaugusi, šovakar derētu no jauna apgriezt. Runādamies, viņi miedza cits citam ar aci un jokodamies iebuknie blakus sēdētāju. Tirgū viņi pievāca visu naudu sev un pēc tam devās uz krogu, bet milzis palika ārā sargāt ratus. Ēst gan viņi deva milzim kā pienākas, jo citādi viņš nespētu strādāt. Arī dzeramā nekad netrūka, kaut gan viņš dabūja tikai ar ūdeni atšķaidītu vīnu. Kādu dienu milzis saslima. Brāļi no bailēm, ka milzis varētu nomirt un nebūtu vairs strādnieka, ataicināja labākos ārstus, lai tie viņu izārstētu. Milzim deva pašas dārgākās zāles un ēdienu pienesa pie gultas. Viens brālis sabužināja spilvenus, otrs sakārtoja segas, laiku pa laikam viņa atkārtoja. Vai redzi, cik ļoti mēs tevi mīlam? Tu nedrīksti nomirt un sagādāt mums tādas bēdas. Brāļi bija tik norūpējušies par milža veselību, ka piemirsa uzmanīt viņa matu garumu. Mati paguva izaugt tik gari kā nekad, un līdz ar matiem pieauga arī milža prāts. Viņš sāka visu pārdomāt un vērot brāļus. Tā milzis pamazām visu aptvēra. Beidzot viņš saprata, cik brāļi bijuši ļauni, bet viņš muļķis. Tomēr cieta klusu. Viņš gaidīja, kad atgriezīsies spēki. Kādu rītu, kad brāļi vēl gulēja, milzis piecēlās, sasēviņus kā desasluņķus un ielika ratos. Kur tu mūs vedīsi, mīļo brālīt? Drīz redzēsiet. Milzis aizveda brāļus uz staciju, tādus pat sasietus iesēdināja vilcienā un uz atvadām teica, brauciet projām un nekad vairs nerādieties šai pusē. Jūs esat mani pietiekami izmantojuši, tagad saimniekošu pats. Lokomotīve iesvilpās, riteņi sakustējās, bet trīs brāļi paklausīgi palika sēžam. Kopš tā laika neviens viņus vairs nav redzējis. Deguns bēglis. Vai esat lasījuši Gogoļa stāstu par degunu no Pēterburgas? Tas bija pametis īpašnieku, aizbraucis vizināties karietē un vēl sastrādājis visādas blēņas. Līdzīgs atgadījums norisinājās Lavano pie Lago Maggiore ezera krastiem. Kādu rītu kungs, kurš dzīvoja iepretim piestātnei, no kuras atgāja kuģis, piecēlās un aizgāja uz vannas istabu nodzīt bārdu. Kad viņš paskatījās spogulī, tad nelabā balsī iekliedzās – palīgā, mans deguns! Sejas vidū, tur, kur vajadzēja būt degunam, atradās līdzena vieta. Tērpies tikai rīta svārkos, kungs izskrēja uz balkona un pakuva vēl ieraudzīt, ka viņa deguns pāri laukumam dodas tieši uz piestātni. Līkumodams starp automobīļiem, kas gaidīja, ka prāmis tos pārvedīs pāri uz Verbāniju, apstājies, apstājies! Kungs sauca, mans deguns, ķēriet! Cilvēki paraudzījās augšup un smējās. Paskatik, viņam nozaguši degunu, bet galvu atstājuši kaut kas traks. Kungam nekas cits neatlika, kā iznākt uz ielas un doties pakaļ bēglim. Turocējai priekšā kābat lakatiņu, it kā viņam būtu iesnas. Tomēr viņš ieradās tieši to brīdi, kad kuģis atstāja piestātni. Kungs drosmīgi metās ūdenī, lai panāktu bēgli peldus, un ļaudis uz klāja sauca – sārauj, sārauj!
taču kuģis bija uzņēmis ātrumu un kapteinis nevarēja atgriezties, lai uzņemtu novēlojušos pasažierus. Pagaidi nākamo prāmi, kungam uzsauca kāds matrozis, tie kursēja pēc pusstundas. Satriektais kungs peldēja atpakaļ uz krastu, kad negaidīti ieraudzīja savu degunu, atlaidušos uz apmetņu un lēnām peldam pa ūdeni. Redz ko, tātad tu nemaz neuzkāpi uz kuģa, bet tikai izlikies, ka to darīsi, kungs iekliedzās. Deguns mierīgi raudzījās sev priekšā kā vecs jūras vilks un pat nepakustējās. Apmetnis līdzīgi medūzai viegli šūpojās. Kurp tu dodies, kungs nelikās mierā? Deguns neatbildēja, un tā nelaimīgais īpašnieks bija spiests atgriezties Laveno piestātnē. Tur viņu sagaidīja vesels bars ziņkārīgo. Kungs nonāca mājās, viņš pavēlēja apkalpotājiem nevienu nelaist iekšā un nostājies pie spoguļa, vēroja savu seju bez deguna. Dažas dienas vēlāk kāds zvejnieks, vilkdams tīklus, izzvejoja bēgli, kura kuģis bija nogrimis, jo izrādījās, ka apmetnis bijis vienos caurumos. Zvejnieks nolēma iet uz tirgu un pārdot degunu. Kunga kalpone bija aizgājusi uz tirgu nopirkt zivis, un tur starp līņiem un līdakām tūdaļ pamanīja redzamā vietā izlikto degunu. Tas taču ir mana saimnieka, deguns viņa šausmās izsaucās. Tūlīt dodiet šurp, un es to aiznesīšu īpašniekam. Es nezinu, kam tas pieder, bet es to izzvejoju un tagad pārdodu, zvejnieks mierīgi atteica. Par cik? Zelta cenā. Galu galā tas ir deguns, nevis šāds tāds asaris. Kalpotāja teciņiem steidzās māju visu izstāstīt saimniekam. Samaksā viņam, cik prasa, es gribu savu degunu atpakaļ. Kalpotāja aprēķināja, ka deguns maksā daudz, jo bija diezgan liels, bija vajadzīga vesela kaudze naudas, nes cik 1300 simtoņi. Lai sadabūtu vajadzīgo summu, viņai nācās pārdot arī auskarus. Tā kā viņa bija ļoti pieķērusies savam saimniekam, tad ar smagu nopūtu ziedoja arī tos. Viņa nopirka degunu, ietina mutautiņā un aiznesa mājās. Deguns nepretojās un nedumpojās arī tad, kad saimnieks to saņēma trīcošās rokās. Kāpēc tu aizbēgi, ko sliktu bija nodarījis? Deguns greizi paskatījās uz viņu un saviebies paskaidroja. Es gribu, lai tu atcerētos vienu lietu. Nebāz man nāsīs pirkstus vai vismaz nogriez nagus. Ceļš uz nekurieni. Aiz kāda ciemata sākās trīs ceļi. Viens veda uz jūru, otrs uz pilsētu, bet trešais neveda nekur. Martīns to zināja, jo bija runājis ar daudziem ciemata iedzīvotājiem un no visiem bija saņēmis vienu un to pašu atbildi. Vai tu domā šo ceļu? Tas ne uz kurieni neved, pa to nav vērts iet. Un kur tas aizved? Tas nekur neaizved. Kāpēc tas vispār taisīts? Tas vienmēr ir bijis, neviens to nav taisījis. Bet vai kāds ir devies pārliecināties? Cik tu esi stūrgalvīgs, ja tev saka, ka tur nekā nav, tad nav. Kā jūs varat zināt, ja neesat mēģinājuši iet? Viņš bija tik ietiepīgs, ka ieguva iesauku Martīns Cietpauris. Martīns neapvainojās un turpināja prātot par ceļu, kas ne uz kurieni neved. Kad Martīns bija izaudzis tik liels, ka spēja pāriet ceļu, nepieķeroties vectēvam pie rokas, viņš kādu rītu laikus piecēlās, izgāja no ciemata un tūlīt sāka iet taisni pa noslēpumaino ceļu. Tas bija vienās bedrēs un aizaudzis ar zāli, bet tā kā labu laiku nebija lijis, tad par laimi vismaz nebija peļķu. Abās ceļa pusēs stiepās dzīvžogs, drīz vien to nomainīja meži. Koku zari virs ceļa bija tā savījušies, ka veidoja krēslainu un vēsu aleju, kurā tikai šur un tur iespīdēja kāds saules stars. Martīns gāja un gāja, bet aleja tāpat kā ceļš aizvien turpinājās un viņam jau iesāpējās kājas. Martīns sāka gudrot, vai nebūtu labāk griezties atpakaļ, kad pamanīja suni. Ja ir suns, tad tūmā jābūt mājām, viņš sprieda, vai vismaz cilvēkam. Suns asti luncinādams paskrēja Martīnam pretī un nolaizīja roku,
pēc tam turpināja tecēt pa ceļu un laiku pa laikam atskatījās it kā pārbaudītu, ka zēns seko. Eju, Mārtīnā bija pamodusies ziņkārība. Mežs kļuva retāks, virs galvas bija saredzamas debesis un ceļš beidzās pie lieliem dzelzs vārtiem. Caur rešķiem Mārtīns redzēja pili ar plaši atvērtiem logiem un durvīm, bet pa skurstiņiem plūda dūmi. Uz pils balkona stāvēja Daiļa kundze un pamājusi ar roku, priecīgi iesaucās. Nāc iekšā, Mārtīns iet pauri. Paskat, Mārtīns nopriecājas. Es pats nezināju, kur nonākšu, bet viņa zināja. Viņš pagrūda vārtus, izgāja cauri parkam un iegāja pilī. Tieši tobrīd, kad kundze kāpa lejā pa kāpnēm un pagūva paklanīties. Kundze bija skaista un ģērbusies vēl greznāk nekā paskufējas un princeses. Viņa jautri iesmējās. Tātad tu tam neticēji? Kam? Par ceļu, kas nekur neved. Tas izklausījās pārāk muļķīgi. Pēc manām domām vietu ir daudz vairāk nekā ceļu. Protams, pietiek, ja ir vēlēšanās izkustēties no vietas. Tagad nāc, es tev parādīšu pili. Pilī bija vairāk nekā 100 istabu, visas pilnas ar dārgām lietām un tā līdzinājās pasaku pilīm, kurās atrodas aizmigušas skaistules vai cilvēkēdāji glabā bagātības. Visapkārt mirdzēja dimanti, dārgakmeņi, zelts un sudraps. Laiku pa laikam Daiļā kundze mudināja – Ņem droši visu, ko vēlies, es tev aizdošu karieti, lai vari visu aizvest. Protams, Mārtīns nelika lūgties. Kad viņš devās mājup, rati bija pilni līdz malām. Uz bukas sēdēja suns, jo tas bija labi dresēts, un mācēja turēt grožus. Bet, kad vajadzīgs, uzrēja zirgiem, lai tie nesnauduļo vai turas uz ceļa. Ciematā visi domā, ka Mārtīns cietpauris ir miris. Un uzņēma viņu ar lielu pārsteigumu. Suns palīdzēja izkraut uz laukuma dārgumus. Atvadoties, paveicināja rasti, uzkāpa atpakaļ uz bukas un aizbrauca, saceldams putekļu mākoni. Mārtīns visus bagātīgi apdāvināja, neskatīdamies, draugs vai ienaidnieks, un bija spiest neskaitāmas reizes stāstīt par savu piedzīvojumu. Ikreizi, kad viņš bija beidzis stāstu, kāds steidzās mājup, lai iegūtu zirgu un devās projām pa ceļu uz nekurieni. Taču visi vīlušies un gariem ģīmjiem atgriezās tajā pašā vakarā mājās. Ceļš bija beidzies meža vidū, pie bieza un dzelkšņiem klāta dzīvu žoga. Viņi nebija atraduši ne dzelzs vārtus, ne pili, ne Daiļo kundzi. Izrādās, ka ir dārgumi, kas pieder tikai tiem, kuri pirmie iet pa jauno ceļu, un pirmais no visiem bija Mārtīns Cietpauris. Putnu biedēklis. Kādā ģimenē bija 7 brāļi, jaunāko sauca Gonario. Vecākiem pietrūka naudas, lai sūtītu dēlu skolā. Tāpēc dēlam bija jāiet strādāt uz tuvējo zemnieku saimniecību. Viņa pienākums bija stāvēt putnu biedēkļa vietā un aizbaidīt no laukiem putnus. Katru rītu zēnam iedeva šaujam pulvera maisiņu un lika caurām dienām klīst pa laukiem un laiku pa laikam aizdedzināt pulvera šķipsniņu. Atskanēja šāviena troksnis, kas izbiedēja putnus un bailēs no medniekiem, tie aizlidoja. Reiz uguns iekrita Gonario kamzolī. Labi, ka zēns bija tik veikls un ielēca grāvī, citādi viņš būtu sadedzis. Tas izbiedēja vārdes, kuras skaļi šļakstinādamās aizlēca uz visām pusēm. No tā savukārt izbijās sienāži un cikādes un uz brīdi pārtrauca savu dziesmu. Taču visvairāk bija nobijies pats Gonario, izmircis kā cālēns, sīks, noplīsušās drēbēs un izpadējies, viņš raudādams sēdēja grāvja malā. Zēns raudāja tik žēli, ka zvirbuļi sasēdās tuvējā kokā un uz viņu noraudzīdamies mierinot, klusi un līdzjūtīgi čiepstēja. Taču zvirbuļi nespēja remdināt putnu biedēkļa bēdas. Šis stāsts risinājās Sardīnijā. Rotaļ ar spieķi. Kādu dienu mazais Klaudijs rotaļājās pie vārtiem, pa ielu gāja cienījams sirngalvis ar brillēm zelta ietvarā. Viņš bija salīcis un balstījās uz spieķa,
Pie vārtiem spieķis viņam izslīdēja no rokām. Klaudijs steigšus metās pacelt spieķi un pasniedza sirmgalvim, kur smaidīdams tencināja. Paldies, man to vairs nevajag. Es varu iztikt arī bez spieķa, ja vēlies vari to paturēt. Nenogaidījis atbildi, vecais vīrs turpināja ceļu un izskatījās, ka viņš vairs nav tik salīcis. Klaudijs palika ar spieķi rokās un nesaprata, ko lai ar to iesāk. Tas bija parasts koka spieķis ar izliektu rokturi un apkaltu galu. Spieķī nebija nekā īpaša. Klaudijs vairākas reizes uzsita ar spieķi pa zemi, pēc tam gluži nemanot uzsēdās uz tā jātaniski. Uzreiz tas vairs nebija spieķis, bet bija zirgs. Brīnišķīgs melns kumeļš ar baltu zvaigzni pierē, kas zviegdams un ar pakaviem šķiezdams dzirksteles metās straujos auļos pa pagalmu. Kad pārsteigtais un nedaudz izbiedētais Klaudijs nokāpa zemē, spieķis izskatījās kā jau daždien spieķis, bez pakaviem, toties ar parastu aprūsējuši dzelzs uzgali. Tāpat tam bija nevis krēpes, bet vienkārši izliekts rokturis. Jāpamēģina vēlreiz, nolēma Klaudijs, kad bija atjēdzies no pirmā pārsteiguma. Viņš no jauna uzsēdās uz spieķa jāteniski, tomēr šoreiz tas pārvērtās nevis par zirgu, bet par svinīgā gaitā soļojošu divkupru kamieli. Pagalms bija milzīgs tuksnesis, Klaudijam nebija bail, un viņš uzmanīgi vērās tālumā, vai varēs saskatīt oāzi. Tas noteikti ir burvju spieķis, nosprieda Klaudijs, uzsēsdamies uz tā trešo reizi. Tad spieķis pārtapa par sarkanu sacīkšu automašīnu ar baltu numura zīmi uz bagāžnieka. Pagalms bija švīkstošs sacīkšu ceļš, un Klaudijs vienmēr finišu sasniedza pirmais. Pēc tam spieķis bija motorlaiva, bet pagalms pārvērtās par mierīgu ezeru. Tad tas bija kosmosa kuģis, kurš ceļoja izplatījumā, atstādams aiz sevis dzirksteļu sliedi. Ikreiz, ka Klaudijs nokāpa no spieķa, tas atguva savu parasto izskatu ar spožo rokturi un nolietoto uzgali. Pēcpusdiena šajās rotaļās pagāja nemanot. Pievakarē Klaudijs nejauši atkal gadījās pie vārtiem un ieraudzīja, ka vecais vīrs ar brillēm zelta ietverā nāk atpakaļ. Klaudijs ziņkāri uzlūkoja viņu, bet neredzēja neko īpašu. Viņš izskatījās kā visi veci kungi, kas pēc pastaigas ir mazliet noguruši. Vai tev patīk spieķis, kungs laipni vaicēja Klaudijam? Klaudijs nodomāja, ka kungs vēlas spieķi atpakaļ, un tāpēc piesarcis izstiepa to rokā. Tomēr sirmgalvis noraidoši pakratīja galvu. Paturi to sev, viņš teica. Kam man spieķis? Tu stāv arī lidot, bet es vienīgi atspiesties. Galu galā es varu atbalstīties arī pret sienu. Kungs smaidīdams devās tālāk, jo nav laimīgāka cilvēka par vecu cilvēku, kurš kaut ko var uzdāvināt bērnam. Vecie sakām vārdi. Naktī visi kaķi izskatās pelēki, pamācoši teica vecs sakām vārds. Bet es esmu melns, iesaucās melns kaķis, kas tobrīd šķērsoja ielu. Tas nevar būt, veciem sakām vārdiem vienmēr ir taisnība. Tomēr es esmu melns, kaķis palika pie sava. Aiz pārsteigumo un aizvainojuma vecs sakām vārds nokrita no jumta un salauza kāju. Kāds cits vecs sakām vārds devās noskatīties futbola spēli. Tas iečukstēja ausī kādam no spēlētājiem. Arī viens ir karotājs. Spēlētājs mēģināja spēlēt bumbu viens pats, bet tas bija neizturami garlaicīgi. Turklāt viņš nevarēja uzvarēt, tāpēc atgriezās savā komandā. Bet sakām vārds no vilšanās saslima, un tam nācās izgriezt mandeles. Reiz satikās trīs veci sakām vārdi, un tikko pavēruši muti, sāka strīdēties. Labi sāksi, labi beigsi, sacīja pirmais. Nav tiesa, otrais nepiekrita. Labākais ir zelta vidusceļš. Tie ir smagi maldi, apstrīdēja trešais. Beigas labas, viss labs. Tie sāka plūkties un droši vien nav beiguši vēl līdz šai dienai. Ir vēl kāds stāsts par vecu sakām vārdu, kuram sagribējās ābolu. Tas nostājās zem ābeles un domāja –
Kad auglis ir nobriedis, tas nokrīt pats. Taču ābols nokrita tikai tad, kad bija sapuvis un sašķīda uz vecā sakām vārda paura. Šis no sarūktinājuma iesniedza atlūgumu. Lieliskā ievārjuma vārītāja. Sant'Antonio pie Lagom Džores ezera reiz dzīvoja sieviņa, kurai lieliski padevās ievārjumu vārīšana. Viņa bija tik nepārspējama, ka saņēma pasūtījumus no visas plašās apkārtnes, pat no Valkūvijas, Valtravalijas, Valdumentīnas un Valpoverīnas. Kad pienāca ievārjumu vārīšanas laiks, pie viņas ieradās ļaudis no tuvējām ielajām. Viņi sasēdās uz zema mūra, vēroja ezeru, savāca avenes un sauca ievārjumu vārītāju. Apolonī, ko vajag? Vai izvārīs ievārjumu no avenēm? Sarunāts. Vai palīdzēs izvārīt plūmju ievārjumu? Tudaļ. Apolonijai bija patiešām zelta rokas, un viņai padevās visgaršīgākie ievārjumi, sākot no Varezoto līdz pat Ticino kantonam. Reiz pie viņas atstaigāja bezgala nabadzīga sieviņa no Arkumedžas. Lai izvārītu ievārjumu, viņai nebija pat lāgā saujas persiku, tāpēc pa ceļam sieviņa bija salasījusi priekšautā kastaņu mizas. Apolonī, vai izvārīsi man ievārjumu? No kastaņu mizām? Man nekā cita nav. Pamēģināšu. Apolonija tik ļoti pūlējās, ka no kastaņu mizām izdevās brīnišķīgs ievārījums. Citureiz nabaga sieviņa no Arkumedžas nebija atradusi pat kastaņu mizas, jo nobirušas lapas bija tās apslēpušas. Tā nu viņa ieradās saplūkusi pilnu priekšautu ar nātrēm. Apolonī, vai man izvārīs ievārījumu? No nātrēm? Man nekā cita nav. Paskatīsimies. Apolonija paņēma nātres, piebēra cukuru, savārja visu tikai sev vien zināmā veidā un izdevās tik garšīgs ievārījums, ka varēja pirkstus aplaizīt. Tas viss notika tikai tāpēc, ka Apolonijai bija zelta rokas un viņa spētu izvārīt ievārījumu pat no akmeņiem. Reiz gadījās, ka garām brauca pats imperators, un arī viņš vēlējās nogaršot Apolonijas ievārjumu. Apolonija iedeva vienu apakštasīti, bet imperators nogaršoja skaroti ievārjuma saviebās, jo uz šķīvīša pamanīja mušu. Cik pretīgi imperators riebumā novērsās. Ja ievārjums būtu negaršīgs, tad muša tajā neiekristu, Apolonija atteica. Tomēr imperators bija tik sadusmots, ka pavēlēja nocirst Apolonijai rokas. Tad ļaudis sadumpojās un sūtīja imperatoram ziņu. Ja viņš nocirtīs Apolonijai rokas, tad viņam tiks nocirsts kronis ar visu galvu, jo galvus, kuras varētu uzlikt imperatora kroni, var atrast katrā kantonā. Bet tādas zelta rokas kā Apolonijai ar uguni meklējamas, tā imperatoram nācās savākt savas mantiņas un doties projām. Krustmāmiņa Ada. Kad krustmāmiņa Ada kļuva pavisam veca, viņa aizgāja dzīvot uz veco ļaužu māju. Tur viņai bija istabiņa, kurā mita vēl divas tādas pašas vecītes. Krustmāmiņa Ada tūdaļ iekārtojās uz sēdekļa pie loga un satrupināja uz palodzes cepumus. Tas nebija prātīgi. Sāks nākt skudras pārējās spukojās. Taču no dārza atlidoja putniņš un uzknābājas visas drupačiņas aizlidoja. Paskat tik, kāds jums no tā labums, purpināja abas večiņas. Paknābāja, pagrozījās un aizlaidās. Gluži kā mūsu bērni, kas tagad izklīduši pasaulē, un par mums, kas viņus izaudzinājām, vairs neliekas nezinis. Vecā krustmāmiņa Ada neteica ne vārda. Tomēr viņa turpināja krītu izbērt uz palodzes cepumu drupačas, un putniņš atlidoja tās uzknābāt. Tas parādījās vienmēr vienā un tajā pašā laikā. Ja drupačiņu vēl nebija, tad kļuva nepacietīgs. Vēl pēc kāda laika putniņš sāka vest līdzi savus putnēnus, jo ligzdiņā bija izšķīlušies četri mazuļi. Arī tie labprāt uzknābāja vecās krustmāmiņas Adas drupačas. Putniņi atlidoja katru rītu un neatradu šēdamo sacēla lielu troksni.
Atlidojuši jūsu putni, abas večiņas skaudīgi teica krustmāmiņai Adai. Tad vecīte teciņiem vien steidzās līdz atvilknei, kurā starp kafijas kārbu un anīsa karameļu bunžiņu atradās cepumu gabaliņi un pie sevis mūrmināja, mazliet pacietieties, es tūlīt būšu. Ak, ja pietiktu ar to, ka izberam uz palodzes cepumu drupačiņas, lai atgrieztos bērni, abas večiņas sapņaini teica, kur ir jūsu bērni, krustmāmiņa Ada? Vecīte Ada to pat lāgā nezināja. Varbūt Austrijā vai Austrālijā, tomēr viņa nesamulsa un sarunājās ar putniņiem. Ēdiet dūšīgi, lai jums ir spēks lidot. Kad putniņi visu bija apēduši, viņa to smudināja. Tagad lidojiet projām. Ko jūs vēl gaidāt, spārni domāti lidošanai? Abas večiņas kratīja galvu un nodomāja, ka krustmāmiņa Ada ir mazliet jukusi. Viņa bija tik veca un nabadzīga, tomēr gribēja vēl ko dāvāt citiem. Kaut pretī nesaņēma pat paldies. Pēc kāda laika krustmāmiņa Ada nomira. Viņas bērni to uzzināja tikai vēlāk, kad vairs nebija jēgas braukt uz bērēm. Putniņu uz palodzes atgriezās visu ziemu un dusmojās, ka krustmāmiņa Ada nav pabērusi cepumu drupačas. Saule un mākonis. Saule priecīgi un lepni slīdēja pa debesjumu uguns ratos, uz visām pusēm izstarodama gaismu par lielām dusmām kādam negaisa mākonim, kas nikni burkšķēja. Šķērdētāja un putinātāja, mētājies vien ar stariem, paskatīsimies, cik tev paliks pašai. Vīnogulājos ik vīnoga, kā arī tvēra katru saules stariņu, tāpat ik zāles stiebriņš, puķīte vai ūdens lās ilgojas pēc savas daļas. Ļauj vien, lai visi tevi apzog. Paskatīsimies, kas teiks paldies, ka tev vairs nekā nebūs. Saule līksmi turpināja savu ceļu un neskaitīdama dāvāja miljoniem, miljardiem staru visiem, kam vien vajadzēja. Tikai pret vakarpusi tā saskaitīja, cik staru vēl palicis. Izrādījās, ka netrūka neviena. Mākonis no pārsteiguma izbira krusas graudos, bet saule priecīgi ieslīdēja jūrā.